Arī jaunajā derībā, tāpat kā vecajā, ir sastopams aicinājums atgriezties. Atgriezieties no grēkiem, tā sauc Jānis Kristītājs, to pašu aicina darīt arī Jēzus. Un burtiski šo vārdu atgriezieties no grēkiem var tulkot kā pārdomājiet. Jo grieķu vārds metanoeite, meta, pāri un noeo domāt, pārdomājiet. Un varētu likties, ka runa ir par tādu intelektuālu aicinājumu, tādu intelektuālu nodarbi, proti domāšanas maiņu, uzskatu maiņu. Taču izskatās, ka tomēr atgriešanās kopumā ir emocionāls notikums. Ne tik daudz intelektuāls, cik emocionāls. Vismaz tā par to raksta, kā mēs dzirdējām, nu pat pravietis Joēls. Kungs saka, atgriezieties pie manis no visas sirds, gavējiet, raudiet un sērojiet. Nu, mēs labi zinām, nēšana, raudāšana un sēras liecina par spēcīgu emocionālu pārdzīvojumu. Turklāt ļoti bieži saistītu tieši ar zaudējumu. Un tāpēc ir ļoti iespējams, ka tas notikums vai varbūt drīzāk process, kuru Bībele dēvē par atgriešanos, tas ir saistīts ar kādām tādām fundamentālām pārmaiņām cilvēka dzīvē, ka patiesībā mēs varam runāt par vienu eksistenciālu krīzi, ka atgriešanās ir viena dziļa krīze, kurai cilvēks iet cauri. Krīze tas ir tad, kad vecā dzīve dažādu iemeslu dēļ vairs nav iespējama, bet dzīvot jaunā veidā cilvēks vēl nav iemācījies. Viņam vēl nav nepieciešamās izpratnes, nepieciešamās pieredzes, nepieciešamo ieradumu. Un rezultātā cilvēka dzīvē iesaistās ilgstošāks periods, kurā cilvēks pārdzīvo, sēro par iepriekšējās dzīves noslēgumu, bet attiecībā uz savu nākotni viņš joprojām ir apjucis, un neziņas pilns. Šādas un līdzīgas krīzes mūsu dzīvē patiesībā norisinās visnotaļ bieži. Tikai mēs tās nevienmēr pamanām, nevienmēr atpazīstam, nevienmēr nosaucam tādā vārdā – krīze. Šīs krīzes, piemēram, var iestāties, pabeidzot dažādas mācību iestādes. Pavisam noteikti, kad mēs pabeidzam bērnu dārzu un sākam iet skolā, tā ir viena krīze cilvēka dzīvē. Vai kad mēs pabeidzam vidusskolu, mums ir jāatvadās no mūsu draugiem. Vai kad mēs pabeidzam augstskolu, no mūsu studiju biedriem jāatvadās. Šīs visas ir krīzes. Vai arī, piemēram, krīzes var izraisīt dzīves vietas maiņa vai darba vietas maiņa. Attiecību pārtraukšana kādreiz, kādas nopietnas saslimšanas, kādu nelaimes gadījumu un tā tālāk un tā joprojām. Taču, protams, nevienmēr tiem ir jābūt izteikti negatīviem notikumiem. Arī pozitīvas pārmaiņas, ja tās ir pietiekami intensīvas un pietiekami apjomīgas, arī pozitīvas pārmaiņas var izsaukt un izraisīt krīzi. Un kā jau sacīts, atgriešanās no grēkiem, atgriešanās pie Dieva, Bībelē tiek uzlūkota kā šāda eksistenciāla krīze, nopietnas dzīves pavērsiens, kura atslēgas vārds ir pārmaiņas. Vai šīs pārmaiņas vispirms ir iekšējas, un pēc tam ārējs, vai otrādi, tas nav varbūt pat tik būtiski. Svarīgāk ir apzināties, ka jebkurā krīzē
bez pārmaiņām neiztikt. Un savukārt jebkuras būtiskas pārmaiņas nes līdzi krīzes iespējamību. Proti, tas ir tāds laiks mūsu dzīvē, kad mēs varam sajusties nedroši, apjukuši un neaizsargāti. Noteikti tas nav patīkamākais dvēseles stāvoklis, taču tā pavisam noteikti ir daļa no atgriešanās pieredzes. Un redziet, varbūt tieši tādēļ, zinot to visu, vērojot citus cilvēkus viņu sāpīgajās pārmaiņās, viena daļa cilvēku pamanās šādu pieredzi vienkārši notēlot. Manuprāt, tieši šiem cilvēkiem ir domāts Dieva aicinājums vai varbūt brīdinājums, kad viņš saka, plosiet savas sirdis nedrānas un atgriezieties pie Kunga sava Dieva. Tātad ir cilvēki, kuri labprātāk plosa savas drēbes, tādējādi varbūt imitēdami iekšējos pārdzīvojumus. Tāpēc Dievs saka, neplosiet drēbes, plosiet savas sirdis. Kāpēc cilvēki tā dara un kas ir šie cilvēki? Kas ir viņu motivācija? Atgriešanos nevis reāli piedzīvot, bet vienkārši imitēt. Es domāju, ka tie ir cilvēki, kādu patiesībā nav trūcis nekad šajā pasaulē, arī mūsdienās, kuriem kaut kādu iemeslu dēļ ir svarīgi piederēt noteiktai reliģiskai videi, noteiktai reliģiskai kopienai, noteiktai reliģiskai subkultūrai. Kaut kādu iemeslu dēļ ir svarīgi tur piederēt. Un tā kā viens no nosacījumiem piederībai šādai videi ir atgriešanās pieredze, bet tā, kā nu pats secinājām, ietver sevī arī emocionāli nepatīkamus pārdzīvojumus, nu tad vienkāršāk ir mēģināt šo atgriešanos atdarināt. Nevis patiešām tiekties pēc autentiskas pieredzes. Un varbūt to pat nepiedzīvot. Un tad godīgi to pateikt, un ko? Attiecīgi pazaudēt savu vietu grupā, neiekļauties kolektīvā. Tāpēc viena daļa cilvēki izlemj šo atgriešanās pieredzi vienkārši kaut kā atdarināt. Jā, no vienas puses Dievs brīdina šādus ļaudis un aicina nenodarboties ar tādu imitēšanu. Vienkārši jēgas nebūs, viņš saka. Nebūs lielas jēgas. Kādēļ gan plēst savus drēbes, ja patiesībā patīk smuki ģērbties? Kādēļ gavēt, ja īstenībā gribas garšīgi paēst? Kādēļ mēģināt izspiest no sevis kādu asaru, ja īsti nav par ko skumt? Kādēļ izlikties sērojam, ja patiesībā nekā netrūkst? Jo redz, mēs varbūt varam pārliecināt savus līdzcilvēkus, mēs pat varam piemānīt paši sevi. Taču Dievam no visām šīm mūsu ārējām izdarībām neko nevajag. Viņam no tā neko nevajag. Viņu interesē izmainīta dzīve. Domāšanas maiņa, uzskatu maiņa, vērtību maiņa, attieksmes maiņa, uzvedības maiņa. Tādēļ vairāk par ārējiem rituāliem viņu interesē patiešām izmainīta sirds. Tādā vai citādā veidā tieši mūsu sirdī, mūsu esības dziļumos, tur ir jānotiek kādam patiesam, emocionālam, jā, pat sāpīgam pārdzīvojumam, kādai atskārsmei, ka es nekādi vairs nevaru un negribu dzīvot kā agrāk. Nevaru un negribu vairs dzīvot kā agrāk.
Un tikai šāda eksistenciāla un godīga pieredze var kļūt par dzinuli tālākām pārmaiņām mūsu reālajā dzīvē. Sapratīsim pareizi, pārmaiņas dzīvē nenotiek vienkārši atkārtojot ārējus rituālus. Visticamāk ir otrādi. Pārmainīta dzīve liek veikt noteiktus rituālus. Jo šie rituāli kaut kādā veidā atgādina par reiz piedzīvotām dramatiskām pārmaiņām mūsos. Ne jau, piemēram, salaulājoties pie altāra un pasakot viens otram solījumu, ne jau tamdēļ divi cilvēki sāk mīlēt viens otru. Notiek pretēji. Viņu sākotnējā apusējā mīlestības pieredze ir tā, kura tur pie altāra tiek ietērpta laulību rituālā un tad, jā, vēlāk gadu no gada tiek svinēta un aktualizēta kopdzīves, lūk, jubilejās dažādās vai svētkos. Un tāpēc Dievs saka, beidziet nodarboties ar atgriešanās pieredzes imitēšanu, tur plēšot savas drēbes, tur vaimanājot un raudot. Ja jūsos šādas pieredzes nav, tas jūsu saplēstais apģērbs neko nepalīdzēs. Tā vietā, viņš saka, centieties labāk ieraudzīt, saprast, aptvert, piedzīvot, izjust, ka Dievs ir žēlīgs un līdzcietīgs, ka viņš ir gaus, dusmās un dāsns žēlistībā. Tam labāk pievērsiet uzmanību. Jo redz šāda atziņa, gan var būt atbrīvojoša un pārmaiņas iedvesmojoša. Jo ir teju neiespējami dzīvot pasaulē, kurā visu nosaka dusmīgs Dievs, kurš nekāda nespēja rimties no sava ļaunuma. Tādā pasaulē ir praktiski neiespējami dzīvot. Šeit vietā būtu piesaukt mums zināmo izteicienu, pasaki man, kas ir tavi draugi, un es pateikšu, kas esi tu pats, jeb pārfrāzējot varētu sacīt, pasaki man, kāds ir tavs Dievs, un es pateikšu, kāds esi tu pats. Ja iepriekš dzīve ir bijusi grēka, iekāres, varmācības piepildīta, tad pārmaiņas var notikt tikai tad, ja ir ieraugāma alternatīva, ja parādās kāds cits atskaites punkts, cita atskaites sistēma, uz kuras fona tas iepriekšējais ir patiešām ieraugāms kā aplams un kļūdains. Atcerēsimies Jāņa evaņģēlijā rakstīto, jo Dievs tā pasauli mīlēja, ka deva savu vienpiedzimušo dēlu, lai neviens, kas viņam tic, nepazustu, bet tam būtu mūžīgā dzīvība. Jo Dievs sūtīja savu dēlu pasaulē nevis, lai tas pasauli tiesātu, bet lai pasauli caur viņu tiktu glābta. Kas tic viņam, tas netiek tiesāts, bet kas netic, tas jau ir notiesāts, jo tas nav ticējis Dieva vienpiedzimušā dēla vārdam. Tiesas spriedums ir tāds, ka gaisma ir nākusi pasaulē. Lūk, Jēzu Kristu, tas ir spriedums un mīlestības atklāsme vienlaikus. Proti, Dievs atklāja patieso esības kritēriju – mīlestību. Tā ir viņa patiesā būtība. Ja kāds to nevēlas redzēt, ja kāds tai nevēlas piederēt, ja kāds pat pēc šādas atklāsmes tomēr izvēlas no Dieva norobežoties un viņam neusticēties, nu tad tikai cilvēkam pašam ir jāuzņemas atbildība par savu turpmāko likteni. Jo Dievs no savas puses ir darījis visu, lai pārmaiņas uz labo cilvēka dzīvē kļūtu iespējams.
Nu, lūk, ja kaut kādu iemeslu dēļ cilvēks tomēr spītīgi turas pie tā, ka nevēlas Dievu pazīt un viņam uzticēties, un neatlaidīgi turpina savu izlikšanos, turpina savu nelielo izrādi par to, cik dzīve ir grūta, cik visi dar pāri, kā es te ciešu, lai arī taču gavēju, raudu un sēroju, tad patiešām var nonākt, kā šeit pravietis raksta, līdz tam, ka šāds cilvēks vai pat varbūt cilvēku grupa kļūst par apsmieklu, apkārtējiem. Skat, tie vaimanātāji to tik vien dara, kā runā par Dievu no rīta līdz vakaram, bet viņu dzīvēs taču tā arī nekas nemainās. Tad nu tiešām jājautā, kur tad ir viņu Dievs? Par kuru viņi tik ļoti daudz runā. Un ievērosim, ka šādu mēļošanu pravietis neuztver kā apdraudējumu Dieva labajai slavai, bet kā apkaunojumu tieši tiem cilvēkiem, tiem, kuri līdz galam nepaļaujas uz Dievu. Jo, acīm redzot, pats pravietis dzīvo ar pārliecību, ka, ja cilvēks pat tiešām ir atvērts, žēlistības un līdzcietības pilniem Dievam. Tad labām un svētīgām pārmaiņām viņa dzīvē agri vai vēlu ir jāsākas, ja viņš pat tiešām ir atvērts. Nekas labs nenotiek tieši tādēļ, ka cilvēks turpina izlikties, turpina mānīt sevi un citus, un patiesībā nekādas pārmaiņas nemaz nevēlas. Jo intuitīvi jūt, ka jo nozīmīgākas būs pārmaiņas, jo lielāka krīzes iespējamība. Bet krīze, kā jau mēs to noskaidrojām, vienmēr nāk komplektā ar nedrošību, apjukumu un ievainojamību. Un tādēļ, kamēr vien dzīve vēl ir paciešama, labāk paciest esošo stāvokli. Nekā mēsties nezināmajā. Labāk zināma nelaime, nekā nezināma laime, vēstīja sakāmvārds. Un, diemžēl, ļoti precīzi novērojums. Taču Dieva žēlastība ir lielāka par cilvēku spītību. Dievs turpina uzrunāt un iedrošināt savus ļaudis. Redzi, es jums došu maizi, jaunvīnu un eļļu. Jums būs līdz sātam. Es jūs vairs nedarīšu par apsmieklu svešām tautām. Citiem vārdiem Dievs it kā saka, es nepieļaušu, ka par jums smejas. Es gādāšu par jums. Es gādāšu par jums tik lielā mērā, ka jums būs līdz sātam, ka gribēdam jūs nevarēsit sacīt, ka esat atstāt novārtā. Es dāvāšu jums žēlastību, dāvāšu jums svētību un iedrošinājumu. Es to darīšu tik ilgi un pacietīgi, cik vien tas būs nepieciešams, lai jūs beidzot to ieraudzītu, to atzītu, to pieņemtu. Šo Dieva neatlaidību, viņa vēlmē svētīt un veicināt cilvēka dzīves izaugsmi, ir piedzīvojuši un turpina piedzīvot ļoti daudz cilvēku. Ķēniņš Dāvids savulaik, kā mēs varam lasīt vecajā derībā kādā notikumā, ķēniņš Dāvids slavēja Dievu ar vārdiem, pateicieties kungam, viņš ir labs, mūžīga viņa žēlstība. Un ja jūs pamanījāt, šie ir vārdi, kurus arī mēs aizvien atkārtojam katra dievkalpojuma noslēgumā. Un Kristus dzīve ir apliecinājums, ka šie vārdi nekad nav bijuši domāti tikai kā vārdi, kā tādi tukši vārdi, kā viens ārējs rituāls. Nē, tā ir eksistenciāla pieredze, kurai pievienoties esam aicināti arī mēs katrs. Un pat, ja vēl nav izdevies, pat, ja kaut kādiem dēļ atgriešanās pieredze mūsos vēl nav nobriedusi,
mums nav jāizliekas. Mums nav jābaidās, ka mēs tādā veidā pazaudēsim savu vietu. Mums svarīgajā kopībā. Jo Dieva mīlestība, kā to atgādina apustulis Pāvils, ir pacietīga. Tā panes visu, uzticas visam, tā cer uz visu, tā iztur visu. Un šī Dieva mīlestība aizvien iespējams gaida arī uz mums. Āmen.